Raidījumu piedāvā medicīnas centrs ARS. Labrīt, raidījuma laimīgs un vesels skatītāji! Esam kopā ar jums, lai sniegtu vērtīgus padomus veselības jomā. Šodien runāsim par delikātu jautājumu, sastrēgumu vēderā jeb aizcietējumu. Aizcietējums rada ne tikai nepatīkamas sajūtas, bet arī citas problēmas, kā piemēram taisnās zarnas gļotādas plīsumus, zarnu noslīdējumus, kā arī hemoroīdus. Kā no tā izvairīties, šodien mums to palīdzēs noskaidrot medicīnas centra ARS ķirurgs dakteris Jānis Dūmiņš. Ārsts, kas ir specializējies vēdera dobumu ķirurģijā, proktoloģijā, veic resnās un taisnās zarnas slimību diagnostiku, medikamentozu un ķirurģisku ārstēšanu. Un medicīnas centra ARS gastroenterologs dakteris Sabrī Abdelmasī, kas ir specializējies kolonoskopijas un gastroskopijas diagnostikā. Un medicīnas centra ARS radiologu diagnostu dakteri Reini Lagunu, ārstu, kas ir specializējies ultrasonogrāfijas, rentgena datortomogrāfijas un magnētiskās rezonanses izmeklējumos. Aizcietējums būtībā ir simptoms, tā vēl nav slimība. Aizcietējums biežāk skar mūsu dzīvē pašā sākumā, un arī pēc 50. Pagājušajā gadā Austrumsvincā tika veikts pētījums, kurā noskaidrots, ka 92% pacientu ir sievietes, kurām sastop šos aizcietējumus, kas rodās lejā taisnās zarnas pašā lejasgalā. Daudzi no mums sāk uztraukties jau tad, ja vēders nav izgājis reizi dienā. Bet kā atzīst ārsti, tiem, kam zarnas nav īpaši kustīgas kopš dzimšanas, var notikt retāk. Ar aizcietējumu saprūt apgrūtināt vēderi izeju vai retāk vēderi izeju. Vienam tas liekas jau pēc divām dienām, ka viņam aizcietējums, citam liekas pēc trīs dienām, citam liekas tikai pēc nedēļas. Aptuveni, lai varētu kaut ko saprast, varētu teikt tā, ka ja vēdera izeja ir retāk kā trīs reizi nedēļā, tad vajadzētu sākt domāt par to, vai nav aizcietējums. Aizcietējumi patiesībā nav slimība, bet simptoms, un tā ir viena no visbiežākajām sūdzībām attīstītajās valstīs un tiek uzskatīta pat par mūsdienu civilizācijas biežāk sastopamo veselības problēmu. Svarīgi ir atcerēties, ka šis nepatīkamais simptoms var būt nozīmīgs signāls kādai nopietnai slimībai. Noteikt to, kas tā ir par slimību, to var tikai ārsts. Jo var būt tā, ka vēders sāp tāpēc, kad ir vienkārši iedzerta nepareiza. Baktērija, kas rada sāpes, var būt tā, ka ir zarnu nosprostojums, var būt tā, ka ir iekaisums, var būt tā, ka tur izveidojusies kāda slikta slimība. Lai to noskaidrotu, jāizdara izmeklējumi, jāizmeklē pacients un jāsāk ar to, ka būtu jāgriežas pie proktologa vai pie gastroenterologa. Tā kā šī tēma ir visai delikāta, bieži vien cilvēki kautrējas par to runāt. Tomēr ir virkne simptomu, kas ikvienu mudina būt modru, neatliekot vizīti pie gastroenterologa vai proktologa. Tādi simptomi vai no rādītāji, kas var liecināt, ka tur ir kaut kas nopietnā, tad es varu jums pateikt, piemēram, svaigas asinošanas, svaru zudums, pēkšņi vēderi izeja paliek savādāk un parādījies tas aizsētums pēdā laika, nedēļa, divas, trīs mēnesi. Agrāk dakter man nebija, piemēram, tāds problēma. Svaru zudums, užpūsas vēders, līdz pat slikta duša. Tādi simptomi vai rādītāji liecina vienmēr, ka kaut kas akūti ir notiek, kaut kas tāds jauns un varētu būt ar tādu potenciālu, ka tur ir kaut kas nopietnāks nekā parastas funkcionāla problēma. Visbiežāk aizcietējumu cēloņi ir nesabalansēts neveselīgs uzturs, par maz ūdens, mazkustīgs dzīvesveids, stress vai medikamentu blakus parādības. To, kas ir tā patiesais iemesls, noteikti spējas tikai zinošs ārsts. Mums, kā ārsti, galvenais mērķis, kad cilvēks nāk ar aizcietējumu, vispirms uzzina, vai tiešām šeit ir aizcietējums. Otru lietu. Vai šeit ārsts domā, ka šeit varētu būt funkcionāla traucējuma, vai tur ir kaut kas akūts, jauns aizcietums, un tas mums brīdina, ka šeit kaut kas ir notiek pēdējā laika posmā, un mums vajag ātrāk, lai no dzīvāk izmeklēt šis cilvēks. Būtībā lielākais risks ir nokavēt kādu onkoloģisku saslimšanu. Ja pacientam ir onkoloģiska slimība un tās rezultātā ir nosprostojušās zarnas, jo ilgāk pacients atrodas mājās, jo process ir ielaistāks un viņu grūtāk ārstēt.
Otra bīstama lieta ir zarnu nospostojums un bīlevs, kas rodās kādu mehānisku šķērsmu dēļ. Tad arī cilvēks var zaudēt ļoti daudz šķidruma, var saslimt ļoti nopietni, varbūt zarnu bojājumi, kas beidzās ar ļoti smagām operācijām. Problēma aizcietējums nav ignorējama. Tās risināšana ir jāuztic ārstam. Ārstam ir svarīgi uzzināt visas nianses, lai pēc iespējas precīzāk noteiktu diagnozi un nozīmētu precīzu ārstēšanu. Pirms jau pacientam tiek uzdot jautājumu, lai noskaidrotu, kāda ir šī problēma. Un pēc tam izvērtējot atbildes, mēs tālāk nospriežam, kāda izmeklējuma būtu vajadzīga. Ja, jo visvienkāršākā izmeklēšana ir pārbaudīt vēdera stāvokli tieši pacientam esot klāt. Ja, es pārbaudu vēderu, pastos, viņš sāp, nesāp, kā viņš ir uzpūsts, nav uzpūsts. Ja, var pārbaudīt taisno zarnu, to var visu izdarīt jau pirmā vizītē. Pēc tam tālāk seko izmeklējumi. Ārsts klīnikā ir pieejams vairākas, teikt, dažādas izmeklēšanas metodes aizcietējuma diagnostikai. Viena no tām būtu irigoskopija, pēc tam seko resnās zēnas tranzīta laiks, defigrāfija, protams, arī daļai tas ietver sonogrāfiju, datortomogrāfiju, magnētisko rezonansu. Šādu diagnostisko izmeklējumu nodrošināšana apliecina mūsdienīgu un kvalitatīvu ārstēšanu, jo, diemžēl, vēl daudz viet Latvijā aizcietējumu ārstēšanā joprojām nozīmē kefīru un klijas, pat neveicot detalizētu izmeklēšanu, un tas nav pareizi. Resnās zarnas kontrasta izmeklēšana ar bāriju kontrastilu, kas ir irigoskopija, ļauj precīzi novērtēt resno zarnu, kā tā izskatās, cik tā ir gara, cik tā ir plata. Kā mazliet detalizētāks izmeklējums resnās zarnas novērtējumam ir resnās zarnas tranzīta laiks, kas ļauj mums novērtēt ne tikai to, kā zarna izskatās, kas ir svarīgi, bet kas ir vēl svarīgāk, kā tā zarna strādā. Tad, lai veiktu resnās zarnas tranzīta laika izmeklējumu, pacienti dzer kapsulas, kuras satura rentgena pozitīvus marķierus. Ar rentgena attēlos mēs varam novērtēt, kur šie marķieri atrodas, cik tālu viņi ir aizceļojuši, un tālāk jau mēģināt skaidrot pacienta sūdzības šādā veidā. Šajā gadījumā pacients ir veicis resnās zarnas tranzīta laiku, un šis attēls mums ļauj novērtēt to, ka marķieri atrodas pa visu resnās zarnas gaitu, pārsvarā ar labajā pusē un vidusdaļā, mazākā mērā kreisajā pusē, kas mums ļauj pierādīt gan pacientam, gan ārstam, ka viņa resnās zarna strādā lēnāk nekā vajadzētu. Daļai pacientu resnās zarnas tranzīta laikā marķieri uzkrājas taisnās zarnas pašā lejas galā, kas nozīmē to, ka mēs objektīvi pierādām, ka aizcietējums rodas nevis pa visu resno zarnu, bet gan pašā lejas galā, kas arī skaidro pacienta sūdzības. Te mēs redzam pacientu, kurš iedzēris kapsules un kur visas kapsules uzkrājušās ir taisnajā zarnā, kur mēs pierādām, ka aizcietējums rodas tieši taisnajā zarnā, tas ir resnās zarnas pašā lejas daļā, un attiecīgi šim pacientam ir nepieciešams papildus izvērtējums ar defekografiju. Iepriekšējiem pacientam mēs redzējām, ka marķieri bija izklaidēti pa resnās zarnas labo pusi un vidusdaļu mazākā mērā pa kreiso pusi. Mēs bija pierādīts, ka resnās zarnas strādā lēni un ka līdz taisnajai zarnai nemaz saturs tā īsti laicīgi nenonāk. Savukārt šim pacientam mēs redzam, ka marķieri uzkrājas taisnajā zarnā un ka aizcietējums rodas nevis pa visu resno zarnu, bet tieši konkrēti taisnajā zarnā. Daļa pacienti sūdzās par tādām sajūtām, kā nepilnīgi vedra izeja nelīdz galam, ejiet atkārtot, vai tas notiek ar lielu piepūli. Defigrāfijas laikā mēs varam novērtēt, kā taisnā zarna darbojās, kur paliek kontrastiela, cik lielā mērā tā iziet ārā, cik daudz paliek, kur paliek, un tādā veidā mēs varam rast atbildes uz pacienta jautājumiem. Mūsdienīga un kvalitatīva aizcietējuma diagnostika nav iedomājama bez defektogrāfijas izmeklējuma. Medicīnas centrs ARS ir vienīgā ambulatorās medicīnas iestāde Latvijā, kur šādu izmeklējumu ir iespējams veikt. Defektogrāfija ir onkoloģiska izmeklēšanas metode, kuras laikā tiek novērtēta taisnās zarnas un daļai arī starpenes un citu iegurņu orgānu pārvietošanās vai kustība vēdera izejas laikā, kas mums liek novērtēt taisnās zarnas funkciju, kam tā ir pamatā paredzēta. Izmeklējuma sākumā pacientam taisnajā zarnā tiek ievadīta speciāla bārijas saturoša rentgena pozitīva kontrastviela, un pacients tālāk apsēžoties uz speciālu krēslu, tātad veic taisnās zarnas iztukšošanos, un tajā brīdī var novērtēt, kā zarna pārvietojas vai veidojas kādu pārliekumu, vai tā saucamā kabata, vai varbūt arī paliek saturs, un tad to mēs varam salikt kopā ar pacienta sūdzībām un izskaidrot, kāpēc radās aizcietējumi, un tālāk jau pacients dodas pie proktologa un var saņemt atbilstošu ārstēšanu. Lielai daļai pacientu, kuriem ir aizcietējumi, kā papildu izmeklēšana noteikti ir nepieciešama endoskopiska izmeklēšana, lai novērtētu, kā izskatās resnā zarna no iekšienes, vai tajā neatrodas polipi vai citi veidojumi, kā piemēram hemoroīdi. Ja pēc kaut kādai izmeklēšanai tik atrast veidojumus, polips,
tad dabiski cilvēks jānāk uz kolonoskopu. Jo, es atkārtot, viņi ir mūsu zelta standārti, īpaši priekš tiem cilvēku, mēs jau, kā mēs sanam, piemēram, sleptais asins tests ir pozitīvs, asinošana priekš resnēs zānu vai no pēkšņi tas vēder izepalika, tādā izmainītā, nu, kā saka, līdz tāds riktīgs aizsētējums, doktora agrāk mums nebija šis problēma. Šis procedūra dod daudz ko, piemēram, mēs uzreiz varam izslēgt, ka tur nav nekādu mehaniskas problēma. Ja, ka nav tumors, nav vēdējums, nav sašaurinājums, resnē zāne. Un ja ir kaut kas, lai Dievs nedod, no otras puses tas dod mums iespējams paņemt biopsijas. Paraugi, šeit tad mēs varam arī diletēt šis savus sašaurinājums un tā tālāk. Medicīnas centrā ARS apakšējās endoskopijas izmeklējumus veids pieredzējuši gastroenterologi endoskopisti, izmantojot jaunākās paaudzes firmas Olympus video endoskopisko aparatūru Olympus Evis Exera 3. Rekomendējumu ikvienam pēc 50 gadu vecuma veikt kolonoskopiju, resnās un taisnās zarnas izmeklēšanu, lai jebkuras patoloģiskas izmaiņas atklātu agrīnā stadijā. Tiešām kolonoskopija ir ļoti vērti izdarīt, īpaši ir izteikta indikācija, un šeit es gribu atkārtot. Ja ir asinošana vai pozitīvs sleptais asins tests, tas nenozīmē, ka tur obligāti jābūt problēma. Tā kā cilvēks tik un tā droši, lai nāk, nebaidās. Jo tur ir daudz vairāki iemesli aiz šito, kas varētu būt. Ja? No izmeklējuma nav jābaidās, jo nekādu diskomfortu tā laikā nejutīsiet, jo pirms tā jums tiks veikta narkoze. Ļoti viegla narkozīt, cilvēks būs viegls, viņš vai viņa neko neatceras no tās procedūra. Un uzreiz mēs izdrukāsim ļoti skaisti tāds atbildīti ar bildes, un mēs visu noskaidrosim par to, ko mēs domājam pēc Jāatzīmē, ka ir daļa pacientu, kam tiek rekomendēta arī datortomogrāfijas vai magnētiskās rezonances izmeklēšana aizcietējumu gadījumā. Datortomogrāfija ir ļoti laba metode, lai novērtētu gan resno zarnu, gan pievās zarnas, gan iespējamos līmpmēklus vēdu tūpumā, domājot par saslimšanām un to iespējamo izplatību. Datortomogrāfija ir kā pamata metode radoloģijā un ļauj novērtēt visu vēdu tūpumu no diafragmas līdz pat mazajiem iegurnim. Medicīnas centrs ARS rūpēs par pacientu veselību, nepārtraukti atjauno diagnostisko iekārtu klāstu un šobrīd patiesi var lepoties, ka gan datortomogrāfijas izmeklējumi, gan magnētiskās rezonanses izmeklējumi tiek nodrošināti ar šobrīd pasaulē jaunākajām diagnostikas iekārtām. Magnētiskās rezonanses izmeklējumi ir piemērot mazā iegurņa orgāna izmeklējumiem. Ja mēs runājam par taisno zarnu, tas ļauj precīzi novērtēt gan zarnas sienas slāņu iesaisti, gan izplatību ārpus zarnas, gan blakus esošās struktūras, un tas ļauj precīzāk plānot ar iespējamu ārstēšanu. Veicot radioloģiskos izmeklējumus kā tranzītlaiks vai defektogrāfijas izmeklējuma izvērtēšanu, ārsts, ķirurgs, proktologs lemj par piemērotāko pacientu ārstēšanu. Mēs konstatējam, ka tranzītlaiks ir pagarināts, tas nozīmē, ka zarnu darbība ir palēnināta, jādodas pie ārsta, jāsaņem attiecīgie medikamenti, jāievēro diēta, jāskatās, kā to darīt. Ja ir kāds mehānisks dabas šķērslis, tad ja tas ir saugums, tā ir viena terapija, ja tas ir kāds onkoloģisks process, tad tā noteikti ir ķirurģiska ārstēšana. Bez tam ir ļoti daudz visādu funkcionālu situāciju, kuras arī parādās rentgenā. Ja? Tāpat tās ir arī defekografija, kur var konstatēt precīzi to, kas notiek tieši vēdera iztukšošanās laikā, un tas ar reizēm prasa ķirurģisku korekciju. Kroniski vēdera izejas traucējumi ir plaši izplatīta slimība, taču ar precīzu diagnostiku šo kaiti var ārstēt. Ja, piemēram, pacienti izskatās, ka viņam ir motilitāte problēma vai funkcionitāte problēma, noteikti dieta var palīdzēt. Škidervielas, un škidervielas ir dažādi. Piemēram, amerikāni, bet stāstīt, ka viņam nepalīdz tik daudz fibers škidervielas, citas tās viņi var palīdzēt. Ūdens un vēlreiz ūdens. Un cilvēks jādzer līdz 6-7 glāzīt ūdens, ja ir riktīgs aizsēd, kas nav saistītā ar, tieksim, veidojums vai cits obstruktīvu problēmu. Un ļoti bieži cilvēks ir, doktori, es 3 glāzīti tēju dzēru katru dienu vai kafiju. Tas neskaidrs. Kāpēc? Jo viņi ir diuretiki, tas nozīmē, ka viņi aicina mazu darīšanu, bet mums vajag, lai tas ūdens paliek zarniņā. Un tāpēc arī pret katra glāzi tēju vai kafiju jādzer ūdens, tīrs ūdens. Kustība ir ļoti svētīta lieta.
tas arī trešais ietekums jāatceras. Un jāatceras to, ko es agrāk teicu, un es gribu akcentuēt. Ļoti svarīgi, ka cilvēks reagē uz tāds vēl grībās, ka mēs jūtamies, ka mums jāiet, un jāiet. Ir īpaši tiem cilvēkiem, kam ir kroniskā problēma, jo viņi netieši var arī trenēt savu zarnu, kā viņa palika tāda slinkā. Tādā dieta, kustība, laicīgi jāiet uz tualetu, un ļoti bieži šīs lietas var arī palīdzēt. Protams, tad, kad neko nepalīdz, paldies Dievam, tagad mums ir ļoti tādi efektīvāki zāles, viņi diezgan dārgi, bet mēs varam arī rekomendēt dažiem cilvēkiem, ja vajag, protams, ir indikācijas. Lai saulaicīgi novērstu aizcietējumus, jāsako līdzi saviem ikdienas paradumiem. Ļoti svarīgi ir cīnīties ar aizcietējumiem, jo neārstēti tie var novest pie citām slimībām. Tādēļ necīnieties ar šo problēmu pašrocīgi, bet vērsieties pēc padomu pie ārsta. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS.